Kā saprast Rinkeviča un Siliņas tekstu, ka mums jātiek skaidrībā par taisnīgu mieru? Jā. Jo mēs es to saprotu tā, ka pēc tam, kad 3 gadu garumā Latvijas sabiedrībai ir definēts viens uzstādījums, ka Ukraina atgūst visas teritorijas, tur Krievija samaksā kompensācijas, UTP, UJP, tad es to saprotu tā, ka mūs tagad gatavos tam, ka kaut kā prasmīgi ir jāpaskaidro, ka tas, kas tāds miers, kāds Ukrainai tiks uzspiests, tas ir taisnīgs miers, tāpēc, ka slikts miers ir labāks nekā labs karš, cilvēki iet bojā, kādam ir jāpiekāpjās, labāk miers nekā turpināt asins izliešanu. Mums ir pilnīgi skaidra mūsu nostāja par to, kas ir taisnīgs miers. Respektīvi tieši tā, Ukrainas pusi nevar neviens piespiest necīnīties par savu brīvību. Mēs uzturam tēzi, ka taisnīgs miers ir Ukraina līdz Krievijas iebrukumam Tieši tā, mēs uzstādām to, ka taisnīgs miers ir par to, ka Ukrainas pusi nolem, kurā brīdī pārstāt cīnīties un piekrist miera noteikumiem. Taisnīgu mieru, es pateikšu, ārkārtīgi vienkārši labāks slikts miers nekā labs karš. Lūk, jau tieši to arī saka amerikāņi, jo problēma ir tāda, 3 gadi karš ir bijis, Ukrainai netika sniegs pietiekoši atbalsts militārs, viņi lūdzās vairāk kārtīgi, un tagad pēc 3 gadiem Eiropa turpina domāt, kas un kā.